spēles plāns pret šīvakar pretiniekiem? Kāds? Uzvarēt spēli. Kādiem paņemam? Iemest vairāk nekā viņi. Bet kā jūs tiksiet galā, kā es tad pret viņu līderiem? Kāds plāns apstāt? Nav jau nenosacama spēle. Protams, pret katru no viņiem ir taktika izdomāt. Teiksim, tā ir gan plāns A, gan plāns B. Un sāksim ar kaut ko, ko mēs varbūt neesam rādījuši vēl līdz šim, šo vasaru, teiksim tā. Nu, redzēsim, kā tas strādā, ja viss būs kārtībā. Turpināsim, ja nē, skatīsimies, pārēsim ar plānu B. Šiem 9-10 mēnešiem Čehi ir kaut kādā mērā mainījusi savu spēles stilu vai viss paliks tāds pats? Nu, nē, nav. Es teiktu, ka nav mainījuši. Varbūt, salīdzinot ar pagājušo gadu, man tāds kaut kur priekšstats radās, ka viņi mazliet lēnāk palikuši. Bet, nu, nezinu, grūti teikt, varbūt tas bija sagatavošanās posms, fiziskā kondīcija, varbūt tāds šokar viņi būs ātrāk, jā, bet nu, spēles stils nav mainījuši. Kā vakardienas pārliecinošā uzvara spēlētāja šodien ietekmēs kādā gaisotnē treniņš pagājā? Lieliski, nu, emocijas pozitīvas, noskaņojums pozitīvas. Es domāju, tā uzvara galvenais, kad bija tā, ka tā starpība bija liela, bet nu, mēs neatslabinājāmies. Un tas ir ļoti svarīgi šādās spēlēs, lai uz nākamo spēli, uz nākamo dienu spēlētāji būtu gatavi un varētu rādīt kvalitīvu sniegumu, nedrīkst tādās spēlēs atslabināties. Protams, varēja būt, teiksim, nevis 40 punktu, bet 20, bet ļoti labi ir to 40, kur mēs to intensitāti noturējām visu spēli. Cik viegli vai grūti treneriem varbūt ir saprunāt komandu, nu, ja jau otrajā ceturtajā ir tik liels pārsvars? Nu, es domāju, šādos turnīros un spēlētājiem papildus motivācijas nekādas nevajag meklēt. Un tā kā viņi nospēlēja, protams, bija tur maz kritumi, bet nu, labi spēle aizdījām. Protams, jāskarīja, ka nu, Japāna nebija tas pretinieks, kas varēja mums izrādīt ar kaut kādu pretestību. Nu, rezultāts likums ir grūti. Vakar Serbija, Puerto Rico, kādu, ko rīsumā pa katru komandu pateikt? Labas komandas, nu, labas spēlētāji, labas komandas, ļoti fizisks basketbols. Ja. Protams, bija tur arī noteikti abām komandām kaut kāds starta drūdzis, ja tie metieni neiekrīt, bet nu, beigās Serbi tomēr parādīja, nu, ka viņi ir klase augstāka komanda un noved to spēli līdz loģiskam iznākumam. Trīs čehu līderi, visiem zināmies, Satranskas, Veselīs, Šilps vai pārējie arī to sezonu teiksim, pielikuši aizsīt uzbrukumā? Uzbrukumā noteikti pārliecība iegūs Hrubens. Noteikti pārliecība arī labu enerģiju dod Spānijā spēlējušie spēlētāji. Tā kā, viņiem ir arī kvalitīvi spēlētāji, ļoti labi sagatavot komandu. Un jau otro gadu pēc kārtas viņiem cīnīsimies nu, kā līdzīgs un līdzīgs domā. Ir mums priekšrocības ar to, ka Čehiem šī būs pirmā spēle, vispār, ka mēs savā ziņā esam iespēlējuši? Nu jā, labi, īstenībā labi. Vakar sanāca, kad neviens nepārspēlējās. Nu, maksimālais spēles laiks tur bija laikam 22 minūtes. Ja, un tas bija tāds, nu, var teikt, aizdījām labu tādu treniņu spēli. Nu, domāju, ka pārgruši mēs neesam. Emocionālais noskaņojums ir pozitīvs. Es domāju, ka Čehiem varbūt ir lielāks tas starta drudzis, kurš ir tā pirmā spēle, tomēr vēl nezinu, kas un kā. Es domāju, ka mums vajadzētu būt priekšrocībām vismaz pirmajās minūtēs. Are you ready for tonight's game? Jo, we'll see tonight. But what's the mood before the game? It's your first game in this tournament? Yeah, for sure Latvia now are more relaxed. They play already the first game. But our mood is good, we have a good confidence in ourselves. I hope you play good. What can you tell about our team? Your team? Yeah. I think they make a few changes from last Eurobasket. Good changes, there is the new generation. I don't know the names, I can say numbers, okay? Number 32, number 15, number 8, 16. I don't know what you play now. So with the mix with the veterans players it looks good. It always was good matches between Latvia and the Czech Republic also in the teams with Limbo. You have a good team. Do you remember the last game that you won in France in Eurobasket that gives you confidence? You know, it's not that I don't think that someone is. It's about confidence. That someone is favorite here because all the games. It's sometimes we win, sometimes you win. Of
course we play good in this game. Also in the first game in Latvia we play good. But Latvia always was equal to us most of the time. So it's good feeling about the last game, but it's history. But it's, how do you think, it's equal also now? No. Theoretically, yes, but you never know how teams can come to the game. You know, I think if you take 10 games, Latvia against Czech Republic, it's equal, but in one game. How has been the preparation process for you? Not good. It's not excuse, but we have Staranski Veseli Shield and Pumperla only last week. We didn't practice the first practices that we make together, it was here. We played, they came immediately to play three games. But this is the, also I know that Latvia, one or two players came late. This is the, what's this competition is about. So we need to do the best, is not good preparation. And that's it. Did you watch yesterday's game against Japan? Yesterday's game is not, not give some clue about the Latvia, because Japan are better than what they show yesterday, but Latvia play good. We watch all games of Latvia in the preparation, so we know them, they know us.